Tagad esam Stambuls lidostā un nav vairāk darbinieku reāli. Reku, visi paši iet. Mūsu reisa pacelšanās aizkavēsies par 2,5 stundām. Iepriekš rezervēto transferu gaidījām 1,5 stundu. Rezervējām viesnīcu Club Hotel Turan Prince World. Esam jaunā viesnīcā. Lēdz, ka var ņemt visu ko, ko vien bez maksas. Tā, mums liešu skandāls bija. Nav sea view, jeb jūras skats. Un skatāmies tagad, kāds mums būs jaunais numurins. Principā šo viesnīcu mēs varam rekomendēt ģimenei. Maša lātis, rekur frozeņ. Eju, kurš vēl no bērniem gribētu gultā šitādi te? Mūsu viesošanās laikā šādas tematiskās ballītes bija vairākas reizes. Jā, un šajā viesnīcā tas koncepts ir tas, ka darīt saldējumu bez maksas noteikti. Tā Tamāra esot uzbarojusies, un tad laiks ir... Es atvainojos, mums problēma šeit. Šitā kaut ko nozaga. Tā viesnīcā ir akvaparks arī. Zinu, ko es nozagu. Nu? Šitajā viesnīcā arī mini zoo. Kas ir tā vistas, tītari, muskuspīles, truši. Ēdienas bija tiešām tik daudz, ka brīžiem likās, ka to vajag mazāk. Nu jā, akal varat iesmieties par manīm, un akal ir kišmiša rozīnēm. Es pat nezinu, kas te ir. Šī viesnīca bija diezgan populāra arī vietējo turku vidū. Līdz, ko uzlika turku mūziku, tā bija pilns deju placis. Bet kas darās, kad uzliek turku mūziku? Tagad esam Stambuls lidostā, un tagad viss ir elektronisks notiekās. Reku, pašiem jāspiež ir... Nav vairāk neviens, kas sēž pie... Kas pieņem čumidāns. Viss. Jā, reku, mēs tikko izprintējām biļetes paši. Pašiem jānodot. Reku, šitiem te, ot, reku, te ir tās printē biļetes ārā. Un nav vairāk darbinieku reāli. Reku, visi paši iet. Nu, jā, reku, kaut kas bišķiņ palīdz, bet principā... Nu, apmēram. Un viss ir... automātiski. Nav neviena darbinieka. Redzat, pie kasēm nav neviena vairāk, re? Nekur nav neviena vairāk. Forši. 21. Man ir 21. Kā jau šīs Turcijas ceļojuma sērijas sākumā minēju, tad no Stambuls daudz sērijas nebūs, jo daudz ko esmu parādījis iepriekšējos gadus. Ja interesē, droši manā YouTube kanālā pašķirst uz apakaļ un pameklē Stambuls sērijas. Tur daudz kas interesants. Labi, sēžamies lidmašīnā un ar iekšzemes reisu laižam uz Antāliju, jeb uz silto galu, jo patreiz, kad esam tur, ir aprīļa beigas un salīdzinoši vēsi, tāpat kā visur citur. Iekāpjot lidmašīnā, pilots paziņo, ka sakarā ar lielo gaisa satiksmes intensitāti mūsu reisa pacelšanās aizkavēsies par 2,5 stundām. Nekas cits neatlika darīt, kā sēdēt lidmašīnā 2,5 stundas un gaidīt pacelšanos. No Stambuls līdz Antālijai lidojums ilgst 1 stundu un 10 minūtes. Šajā dienā mums veicās ar gaidīšanu, jeb nīkšanu, ne mūsu vainas pēc. Tad lidmašīnā nīkām 2,5 stundas, un tagad mūsu iepriekš rezervēto transferu gaidījām 1,5 stundu, jo izrādās neviens nebija paziņojis, ka mēs lidojam ar iekšzemes reisu un attiecīgi kāpjam ārā citā terminālī, kur loģiski mūs neviens negaida. Nācās pašiem iet un meklēt, kas tas pa lietu, kāpēc mūs neviens nesagaida. Esam atbraukuši uz Side, jeb 60 km no Antālijas. Iepriekš rezervējām viesnīcu Club Hotel Turan Prince World. Šeit pavadīsim 7 naktis, un tad jau manīsim, kādi tik brīnumi būs sadarīt par šiem visām dienām. Pa lielam mums jau nekas daudz nebija plānots, bet kā jau jūs zinat, dažkārt neko neplānojot ir vairāk dažādi brīnumi nekā cītīgi plānojot. Nu tad aiziet, skatāmies! Tā, esam jaunā viesnīcā. Sidē. Numura apzorčiks kā vienmēr. Tātad, ko sākam atkal kā vienmēr ar tualeti. Tā ir... nu, vansis tad tualeti. Dušiņa. Tā ir kā viss ir daudz maz ok. Jā. Skapis baigais, māmais, tev viss spoguli. Tā, tālāk. Kas mums te ir? Čajok? Ā, ledskaps. Ledskapi var ņemt visu, ko vien bez maksas viss ir. Tas ir kola, fanta, ūdens, spraits. Tā, gultas. Trīs. Fuj, tas ir trījiem. Kurš trešais būs, nezinu. Tāds resnāks. Ā. Tā, teļuks kaut kāds iebūvēts stiklā. Spogli. Un tas ap mūsu views. Show me your view. Tā. Un šāds mums tas ir skatiņš uz dzīvi. Tur tālāk jūra. Kaut kā tā. Tāds mums ir tas uz cik dienām? 6 sanāk. Nē, 7. 7 dienas. Tā, mums liels skandāls bija. Nenormāls skandāls, bet mēs karojām. Karoči, mums nav sea view, jeb jūras skats. Un, reku, nu, mēs nopirkām ar jūras skatu. Nu, jūra jau, reku, tur ir, bet tas jau nav, tas ir garden view. Un mēs aizgājām paprasīt, lai mums iedod sea view. Un ejam tālāk. Mūžīgie, kašķīgie turisti. Tad vienkārši Tamārai atkal besīja laukā, viņa kašķi vienmēr ir. Nu, jā, nu. Bet te redz kalnus. Karoči, skatāmies tā. Šis ir mūsu skats tagad. Un skatāmies tagad, kāds mums būs jaunais numuriņa skats. Nu tā, esam jaunā numuriņā. Ja pareizāk sakot, viņš ir identisks. Identisks tieši tāds pats, tā kā mums bija. Tikai ar to skatu beidzot ir sea views. Jeb jūras skats. Nā, mēs pa stāvu zemāk esam nobraukuši. Bet vismaz jūra, kur redz. Un palmiņas savādāks. Tas arī nebija slikts skats, bet nu, šī tas atkal savādāks. Tā nākamā viesnīca mums ir atkal jāieliec gultā, jāpārbaud gultas mīkstums. Jā. Mums jaunais trends ir cietība. Cietība. Jā. Varēja būt mīkstāks bišķi. Kā plaudis. Āra baseini nebija apsildāmi. Principā šo viesnīcu mēs varam rekomendēt ģimenē. Tā bija tiešām piemērota. Jā, šajā viesnīcā ir pa bērniem padomāts. Kā jau minēju, tas bērniem diezgan piemērota viesnīca. Un rekur izsādi piepūšamās atrakcijas, viskas. Oi, te bērniem ir daudz ko darīt. Tepat rekur sīki atnākt un paēst. Interesanti, interesanti. Jā, rekuļ, Maša un Lācis, rekuļ. Rekuļ, Frozen šitie te vēl. Kaut kāds te pasākums tagad briest trijos būšot. Mēs te pātri esam atnākuši. Jā, rekuļ, te visas atrakcijas. Ā, tie transformeri laikam vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, transformeri. Nekā ar minija. Nu, baigi īstenībā. Tā, nu, viesnīca nenormāli liela un 2500 cilvēku ietilpība. Un esot pilna viesnīca. Nu, tamā rekur kāju pakas maziņam zilonītī. Maziņš zilonītis. Mantiņai maziņai. Paskatāties, redzi kāda mantiņa, re. Vajadzēja apķert, tak viņa normāli, nu. Var apķert vai nevar apķert? Jau, kurš vēl no bērniem gribētu gultā šitādi te? Es pirmo reizi tik lielu redzu, man liekas. Vai ne? Mūsu viesošanās laikā šādas tematiskās ballītes bija vairākas reizes. Šeit tiešām ir padomāts par bērniem, lai tiem nebūtu garlaicīgi. No stacionāriem karuseļiem šeit bija gan lielais rats. Mēs sasvērām. Man galva beidz tukšs. Jau nu beidz! Jā, mēs jau tā esam sasvēršies. Beidz! Tu esi rēsts. Mēs esam sasvēršies. Nelaidīs tev vairāk šitai. Beidz! Tu jau tā esi sasvērjies rasnais. Ew, beidz! Ko mēs tu var izkrist? Labi, skāpšu šo atpus, ja? Nē, beidz! Gan šūpojošais kuģis. Tā kā iet lejā, tas arī kust. Tomēr pati gribēja un šeit tev. Uz tiem maziem zirdziņiem? Jā. Kas ir, tu pati gribēji? Bet tas bija traki. Man liekas trakākā pie Valets, ne? Nu, nezinu. Pie Valets var traki bija. Vēl mazākiem bērniem dažādi vilcieniņi un citas atrakcijas, ko var izmantot noteiktā laikā. Mums tagad esot visi apmēģinot. Tamāra gribot traki braukt ar tārpiņu. Ko? Nu jau pa vēl, nu jau viss jau ir jau. Vēl ležam. Jau, čau, meitenes. Atkal jūs. Jā. Kas tad ir bailīgi? Bija traki, ne? Kārtībā. Nu, esam tajā snackbārā. Nu, katrā ziņā ēst te ir vienkārši un nenormāli daudz viskas. Nu, te viss, tur, nu, konkrēti daudz. Mēs esam bijuši lielās viesnīcās, bet Lāgā pat tik daudz neesam hotdogs. Mēs neesam nekur redzējuši tik daudz ēdamo. Jā, un šajā viesnīcā tas koncepts ir tas, ka darīt saldējumu bez maksas noteiktos laikos, no 2 stundas. 2 stundas bez maksas nāc ēdi, cik gribi saldējumu. Ņem, ko gribi, cik gribi. Tas ir iekļauts braukā, ne uz foni. Tā, un kas notiek mūsu pludmelē? Pludmele mums izskatās šāda. Te ir tie, kur sauļoties, tad baigie. Šupolīts kaut kādas. Bet ūdens, jā, ūdens vēl vēs. O, re, kur kamielis. Ponijs, re, kur kamielis. Bet ūdens vēl vēs. Tagad ir 30. aprīlis, ka mēs esam šeit. Nu, ūdens vēl vēs. Tagad kaut kas, nezinu, mošku vēl. Peldās, jā, re, ka peldās. Bet, nu, vēs ūdens ir. Tā Tamāra esot uzbarojusies, un tad laiks ir... Laiks ir pasportot. Kroči, teritorijā riņķī, re, kur var apskriet. Visai riņķī teritorijai. Un finiši, re, kur otrāpsē. Un cik var saprast, 1525 metri. Tas jau 1,5 kilometrs ir riņķī viesai teritorijai. Tu esi notievējies jau? Protam. Jau resnā taņa. Ielicis jau muķērs jau ar rokām. Rekta teritorijā arī tāds kaut kāds placīts zivis. Un reka flamingo. Nu, protams, es... Plīn, es labš viss. Iekāpa. Forši. Filmē kontentu un šeit tev iekāp iekšā, jā. Nekas zivs. Baigi. Bet smuka. Bazar nav tā teritorija tajā baigā. Te plīn iekāp iekšā ūdenī. Te viss labš. Tam arī ieraudzīja sargu. Pieeja klāt, uzjautā, kas pa problēmām tur ir. Un šis pagriežās. Kroči, reku, skatieties, reku, sargs iekšā. Sēž. Labdien. Es atvainojos, mums problēma šeit. Šitā kaut ko nozaga. Nē, tu iekāp ūdenī. Es atvainojos, mums problēma ir, jā. Kadrā vajag ielīst iekšā. Karoči, filmē, re, kur normāli skatiņu. Jā, nu, re, kur vienkārši smuks skatiņš. O, jā. Tā viesnīcā ir akvaparks arī. Baigi labais. Būs jāpamēģina. Mūsu viesnīcā ir apelsīnu koki. Vakariem vēl bija pilns ar apelsīniem. Reku, tagad novākt ir. Reku, var ņemt. Nāc un ņemt, cik grib apelsīns. Reku, tur vēl palikuši augšā kokā vēl apelsīni. Vakariem bija pilns. Reku, nu, šorīt novākt ir. Reku, šeit vēl nav paspēts novākt. Reku, ir tie apelsīni kokos. Laika te, laika pilns. Taču vien, ka šodien vai kad novāks. Apelsīns. Vai nefokusējās par... Re, ka ir apelsīni un re, ka citroni kokos, redzi? Re. Zinu, ko es novēlēju. Nu? Pasties pat zirgs uzbutinās uz tevis. Labi, kur mēs palikām? Citronu kokos aug. Kā tas var būt? Paskatieties, re. Viens koks, re, ku stumbrs viens. Mācam uz augšu, re, ku citroni. Aizem apakaļ un uz otru stumbru apelsīni. Kurš vēl redzēja šitādi te brīnumi ir? Un pēc tam nopienu, re, kur redzēt? Citroni, re, kur. Un viens koks, re, kur. Šitādi brīnums pirmoreiz redzu. Nu, re, kur ir, re, kur. Re, kur. Apelsīni, re, kur citroni. Še, normāli. Tādu nebija redzējis. Šitajā viesnīcā arī mini zoo. Reku zirgs, labdien. Ejam tālāk apsakot viesnīcas teritoriju. Reku trusīši. Visi balti. Pasties, re. Gais, ka visi balti. Nē, tāds mini zoo. Te viss kas tur ir. Kas ir tā vistas, tītari, muskuspīles, truši, ponijas, zirgs. Kas te vēl ir? Nu labi, vistas mēs jau kā laucinieki esam redzējuši. Kas te vēl ir? Oj, kas tas tāds ir? Ā, re, kur viņš ir? Ev. Nezinu, kas tas tāds ir. Medla čaina, kaut kāds čīnis, kaut kāds. O, te jau ir šitas te. Pāvs. Ā, re, kur ir lielo astu pāvs. Eka tur tālāk. Kas tam mums vēl ir? Te ir kaut kāds vistas. Aitas. Nu tāds kaut kāds mini zoo te. Liek te muskuspīles, tur tie zirgi, vispārējais, te truši. Tas, un es nezinu kāpēc. Suņi. Ģip apskats objekts vai? Nezinu. Nu, kišmiš, bišmiš. Mišmiš. Un draudzīgs. Ai. Nu jā, bet suņai es reku aiz sēdz aizlikt. Apskats objekts ķipa. Tu vienkārši suņi prosta nogulās priekšā. Tā netiek ratiņai vairāk viss jau. Pa mali jābrauc. Visiem jākā pāri. Vēsā mierā. Vakars jau ir klāt un gribas paēst normāls vakariņš. Par cik Turan Prince viesnīca un viņa vilas ir pilnas, tad secinam vienu. Ir jāpēdina vismaz 2500 cilvēki. Un attiecīgi ēdienu piedāvājumam ir jābūt iespaidīgam. Teikšu, kā ir. Esam bijuši daudzās lielās viesnīcās, bet ar tik ražanu ēdienu piedāvājumu laikam mēs būsim pirmo reizi saskāršies. Ēdienas bija tiešām tik daudz, ka brīžiem likās, ka to vajag mazāk, lai būtu vismaz mazāk izvēle un varētu izvēlēties, ko tu vispār gribi. Pieeja pie viena ēdiena, gribi to, pieeja pie otra, vēl garšīgāk izskatās. Un šitā nebeidzamais riņķu dancis. Ja esi gurmāns ēdienos, tad šī viesnīca būs tieši tev domāta. Par saldējiem un to tēmu arī tamāreiz sāpīga tēma, jeb tas pats, kas par parastajiem ēdieniem. Nespēja vien izvēlēties, šķīvis piekrāmēts un viss gāžās jau pat pāri. Nu jā, atkal varat iesmieties par manīm, man atkal ir kišmiša rozīnēm. Es pat nezinu, kas te ir īsti. Gliemezis. Pat gliemezis ir. Es nezinu, kā viņi ēd ir. Tūņās skatīsimies. Normāli. Un kas tev tur arī gliemezis, jā. No, tātad labu apetīti. Apzorčika, es jums uztaisīju par šito te. Nē, es jums neparādīju vēl tur. Cik smuki ir vienā nodalījumā, baigi smuki ir. Redziet kā. Labi, tas vēl nav smuki, okei? Kas te bija pagaidu? Te ir kaut kādi šitādi. Nu, reka, pasēties šitādi te. Kaut kādi pipara steika, kaut kāds tāds smuki noformēts. Šitiem te, redziet, kāds smuki noformēti. Tas ir kaut kāds tītars kaut kāds. Kaut kas ir tītari. Tā, šeit. O, paskatoties, redz, cik smuki noformēts. Un te arī tā. Principā par ēdienu te ir ļoti padomāts, te baigi padomāts par ēdienu. Šajā viesnīcā, kā jau visās citās 5-zvaigžņu un 4-zvaigžņu viesnīcās, protams, neiztikt arī bez amfiteātra un ikvakara izrādēm vai priekšnesumiem. Tad, protams, katru dienu bija dažādas šovprogrammas. Neteiksim, ka nebija iespaidīgs, diezgan labas bija tās šovprogrammas. Ne visus vakarus, bet tik pa kādam vakaram bija arī āra virtuve, kur daudz ko uz vietas uzreiz pagatavoja. Izskatās, ka vienkārši tas bija dažādība. Principā bija tā, šī viesnīca bija diezgan populāra arī vietējo turku vidū. Vismaz pirmās dienas mēs izjutām to ļoti. Daudziem iespējams tas traucē, bet laikam mums vairāk traucē latviešu balsis, jo kā nekā atbraucām jau uz Turciju, nevis Latviju, kur klausīties latviešu balsis ik uz soļa. Protams, šajā viesnīcā netrūka latviešu balsis, krievu valoda bija tā pamazāk, un pirmos vakars turku balss bija diezgan daudz. Ik vakar pēc vakariņām bija šāda vakara šovprogramma, kur uzstājās vai nu dzīvā muzika vai ieraksti. Šeit jau varēja redzēt, kura publika ir vairāk. Jeb spēlēja parastā mūzika, lāgā neviens nedejo. Līdz, ko uzlika turku mūziku, tā bija pilns deju placis. Arī, protams, ka turisti gāja dejot, jo tas jau bija jauki. Pulkstens 23:00 ārā skatuvi met miera un sākās disko klubs, kas atrodas tādā atvērtā tipa telpā. Pirmo reizi kādā viesnīcā redz un respektēja, ja bārmeņs stāv uz saplēstas glāzītes un gaida apkopēju. Tiešām par turistiem uztraucās ļoti, lai tie alkohola reibumā nesatraumējās. Un atkal šeit spēlē pop mūziku, un dejotāji ir, protams, bet kas darās, kad uzliek turku mūziku? Par cik pirmos vakaros bija daudz turku publika, tad attiecīgi visi turki arī normāli atlaiž. Un kas man patīk turkos, ka viņi iesaista savās dejās arī turistus. Tas tiešām bija to vērts un tas bija superīgi. Pirmais vakars un, protams, bijām vēl tādi kautrīgi, ja vairāk izzinājām visu un lāgā neiesaistījāmies dejās un tā tālāk. Bet nākamās sērijās būs vēl visādi jaunumi no šīs viesnīcas, ko neesam parādījuši jums. Neaizmirst zem video nospiest laiku, ja kas komentējams, tad komentē, nekautrējies, te tak visi ir savējie.